Labrīt! Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņu nav un gaisa temperatūras svārstās no 0 līdz plus 3 grādiem. Dienas laikā biežāk debesis skaidrosies un saulīte uzspīdēs Vidzemē un Latgalē, kur arī gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 4, plus 10 grādus, bet citviet gan mākoņu būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un valsts lielākajā daļā ik pa laikam ir gaidāms arī lietus. Gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā no plus 5 līdz plus 7 grādiem. Valdošais būs mērens dienvidu puses vējš, kas dienas gaitā pastiprināsies brāzmās līdz 15-16 metriem sekundē. Rīgā šobrīd mākoņu visai daudz, gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1 grādam, dienā tā paaugstināsies līdz plus 5, plus 7 grādiem, bet arī Rīgā mākoņu būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un ik pa laikam ir gaidāms.